ilk daha ne yapacak? Reitz. Dito Chepses Gat. Tās smuki iztās. Pūkstens. Trīs būs astoņi. Tas ir skaisti vienkārši. Skaists rīts. Sestais novembris. Rīts. Tramvai tur rodas garā. Pūkstens ir 8. Ārā ir 7 grādi. Un drīz ausīs saule. Būs laikam skaista diena. Ha, un arī tiek kaimiņu galvenietība sāk strādāt. Tiek galvenietība klējā ir balkums. Viņi tik iestaita saule. Ventilātori. Zīlītis. Kokā ir. Zīlītā ir tur. Tur vēl tālāk zīlīt arī. Lēkā. Zīlīt ir? Nē. Tā mums ir. Labi. Tā. Rīts ar pirmo troksni. Un kā tur ir? Pūkstens 9. Tieši stundu pagāju. Kopš saulē.